Mēs dzīvojam ar avotiem pārbagātā zemē un šo bagātību nereti nenovērtējam. Retkurā valstī iedzīvotājiem pietiek tikai ar pazemes ūdeni vien, bet Latvijā tā pietiek gandrīz visiem. Tautā pazīst veselības avotus, acu avotus, māras avotiņus. Ir avoti, kuru dziedniecīskajām īpašībām ļaudis tic vēl joprojām. Vai tā ir patiesība vai mīts? Lai noskaidrotu, vai avotu dziedinošajam spēkam ir kāds zinātniskais pamatojums, sākotnēji dodamies uz sarunu pie arheologa, kultūras vēsturnieka un vēstures profesora Jūra Tālvalža Urtāna. Par avotiem Latvijā es zinu tikai to, ka tur vienmēr ir kaut kādas mašīnas piebrauc klāt, iet tantuki ar ūdens kaut kādām burkām un smeļ no turienes ūdeni ved mājās un pēc tam viņas ir veselas un laimīgas. Ko jūs varētu izstāstīt kaut ko par Latvijas svētavotiem vai Latvijas vienkārši veselīgajiem avotiem, kas par to ir zināms? Nu, cilvēki dzīvē ūdens, bez ūdens mēs nevaram. Nu, ūdens ir un viņam ir jābūt, un cevišķi, ja tas ir labs ūdens, nu, tas ir kaut kas būtisks. Vienalga, vai mēs saucam to avotu par svētu veselības vai acu vai vēl kaut kā. Ja avots ir pie mājām, nu, tad tas ir labi. Jā. Avotam ziedo, lai būtu lietas debesu, valgme savienot ar vietējo valgu, pazemes valgme. Atkal avots iztek no pazemes un aiztek tanī virszemē kaut kur. Sacīt, viens no ūdens labuma rādītājiem ir tāds, ka ūdeni paņem no avota un viņš gadu stāv un nekas ūdim nenotiekās. Viņš paliekās tieši tāds vats, kāds viņš ir. Bet avota tā veselības funkcija, viņa ir vislabākā, kad visvairāk avota ūdens ir veselīgs, nu kad? Visvairāk veselīgs? Es domāju, no gadlaika viedokļa. Es esmu vienreiz ziemā lecis avotā. Nu, vai tas ir veselīgi, es nezinu, bet nu, var mēģināt. Avots visveselīgākais, jeb tam mūdenim viss tā stiprākā spēja ir pavasarī. Un pavasaras tas ir lieldienas, ziema izbeidzās, jāsāk stādīt, jāsāk sēt, tad ir tā valgma vajadzīga, un tad tas avots ir ļoti, ļoti būtisks. Un ne tikai tanīs auglības lietās, arī veselības lietās, arī nu, mīlestības lietās, protams, arī nu, tas ir svētas un vajadzīgas lietas. Jā. Ja lūk šajā avotā, kas tek pret sauli, tas nozīmē ar skatu uz austrumiem tek, ja meiteni nomazga acis, tad acis viņai visu vasaru būs spožas, un puišiem dikt uz viņu gribēs ieskatīties. Nu, liela lieta, protams, kāpēc ne, jā, lai tas tā būtu. Diezgan daudz, ko nozīmē, uz kuru pusi avots tek uz austrumiem, tas ir pret sauli, tie parasti ir labi avoti. Ja avots tek uz ziemeļiem, pret tumsu, tad ir slikts avots. Jā. Ja no ziemeļiem nāk augstums, nakts, vēji, sniegi, un ir vēl viena lieta ar avotu, kas diezgan būtis un kas nav citiem. Ko avotā var ziedot? Avotā var ziedot tādas lietas, kas nebojā avotu ūdeni. Nu, tās pašas monētiņas, tos pašas piekariņas kādas, bet avotā neziedo nekad ēdienu. Nu, ja nu kaut kas, tad nu, vienīgi olis, tas, bet arī viņas nemēt avotā, bet atstāja pie avota lieldienās. Mēs zinām, Latvijā ir arheoloģiski atradumi. Vītiņa pagastā tāda viena vieta ir pie Incēna pilskalna, kur veseli divu depozītu atrast purvainā lejā šķiet kavotā. Jā. Tātad ir ūdens bedra, kas ir aizaugusi ar kūdu vēlāk, un tur ir šis ziedojums. Izstāsts, ka tur tie cilvēki kaut kad, nu, tad Incēna gadījumā tas ir mūsu ES pirmā gada tūkstoši vīdes, vairāki 10 kilogramu ar senlietām ziedot, salaustas senlietas. Tad avoti ir tad latvietim tāda kulta vieta, ja? Bijusi? Labāk ir svēta vieta, jā. Visneparastākie Latvijas avoti ir acu avoti. Tie meklējam vairākos Latvijas reģionos. Piemēram, Bolēnu acu avots atrodas Vidzemes pusē, Madonas novada, Bērzaunes pagastā. Avots jau no sendienām mūsu senčiem ir bijusi kā spēka vieta, jo teika stāsta, ka avots radies tādēļ, ka reiz oša zarā sēdējusi laima un raudājusi gauža sasaras. Garām gājis dievs un vaicājis laimē par skumju iemeslu. Laima atteikusi, ka gribot palīdzēt ļaudīm, bet nespējot, jo nelaimes tiem uzbrūkot viena pēc otras. Tad dievs licis, lai laimes asaras satak vienkopus – avotā, kas veldzētu izslāpušos un dziedināt slimos. Tā radies oša avots gravā un upīte, kas tek pret sauli. Apkārtnes cilvēki kopš seniem laikiem nāk uz avotu pēc ūdens veselībai un galvenais acu gaišumam. Stāsta, ka ūdens tiešām palīdz.
Par avota ūdens dziedinošajām īpašībām ir pārliecināti arī vidzemnieki no Apes novada, jo pie vecajām raganu klintīm atrodas vairāki avoti, bet viens no tiem ir ar īpaši dziedinošo spēku. Cilvēki vēl šobaldien nāku šeieni, atstāja ziedojumus ticībā, ka tas palīdzēs viņiem un redz uzlabosies. Pamēģināsim arī mēs. Nezinu, vai darbojās. Lai atklātu Latvijas dziedinošos avotus, dažkārt ir nepieciešama liela pacietība un neatlaidība to meklēšanā, jo bieži vien tie atrodas grūti pieejamās vietās. Kuldīgas novada Kurmāles pagastā atrodas Kurmāles baltavots, kurš tautā tiek dēvēts arī par svētavotu. Lai līdz tam nonāktu, ir jāiet caur brikšņainām meža takām, un tas ir iespējams tikai vietējo gidu pavadībā. Tā, nu mēs esam ļoti interesantā vietā. Te ir strauts, kas nāk tieši laukā no zemes. Es nekur citur tādu lietu neesmu redzējis. Un par šo vietu jau noteikti jūs varētu izstāstīt kaut ko sīkāk, ko jūs par to zinat. Kas te ir bijis agrāk? Šis konkrētais baltavots ir kāpjošais avots, ļoti skaists. Kāpjošais, tāpēc, ka nāk no zemes laukā, jā? Jā, tāpēc, ka nāk no zemes. Bet arī par baltavots saukt, tāpēc, ka baltā smilts nevienmēr šie te svētavoti un atsavoti ir balti. Piemēram, elka zemes atsavots ir tirkijas zilā krāsā, un ļoti dažādas krāsas ir šīm te smiltīm vai tam kopējam krāsu, tam spektram, kāda ir avota. Kaut kur, cik netāli ir melnavots. Tieši jā. Tā, tieši tā. Bet tāpēc arī melnavots ir melnavots un baltavots baltavots, ka baltais šis te avots ir ar baltu smilti un vairāk vai mazāk viņš simbolizē šo te balto krāsu spektru, baltās gaišās enerģijas. Un melnavots savukārt, tas atrodas dziļāk purvos, viņam tur ir melnzeme, attiecīgi nav saskatāms dibens, un tāpēc to sauc par melnavotiem, citviet arī par velnavotu. Skaidrs, tad tur kaut kādu pāris kilometru attālumā abi līdzās pastāv, jā? Pāris simt metrus. Pāris simt metrus, bet tas ir nepieejams, jo tas atrodas purvu vidū. Nu, nav jau ko pie melniem tur arī iet, vai ne? Jā, tieši tā. Kas vēl varbūt, kas ir kaut kas zināms, ka mūsu senči varbūt te ir nākuši kaut kāda īpaša vieta? Šiem avotiem ir neapstrīdama enerģētika un viennozīmīgi, protams, viņi ir dziednieciski. Ir jau pētīts, kā tas patiešām iedarbojās uz cilvēku redzi un tā tālāk ir tāds pētnieks Vīksna, un kurš ir pētījis šo te atsavotu un dziedniecisko svētavotu ūdens iedarbību uz redzi, bet ir viennozīmīgi pierādīts, ka patiešām tā iedarbība pastāv. Protams, bieži vien mūsdienās modernais cilvēks saka, iespējams ir placebo efekts jā. Un tā tālāk, kas, protams, arī nostrādā. Nu, viss ir galvā. Viss ir galvā, bet ūdens ir patiešām īpašs, avots ir ļoti īpašs, un arī es personīgi ticu, ka viņam ir dziedniecisks spējas. Un mēs jau redzam, ka cilvēki šeit nāk. Cilvēki atstāja ziedojumus. Dažreiz, prievītes, jā. Mums dažreiz, arī tāda prievīte varbūt ir līdz. Jā, jā, mums arī līdz, jā. Mēs arī iesiesim, man ir tieši līdz paņemt nevis prievīte, bet balta lentīte. Balta. Ar kuru mēs varam iesiet. Kāpēc siena? Nu, principā, lai izpildītu, lai kaut kā, lai dotu baltu jā, ceļu vēlēšanās. Tas, tā ideja ir tāda, ja cilvēks vēlās kaut kā, lai viņa vēlēšanās piepildītos, tad viņš saņem šo te vēlēšanās piepildījumu no avota, no svētavota, bet viņam jādod kaut kas pretī. Jūs jau redziet, tas nav viena pīnīte vai viena prievīte vai viena lentīte, kas nozīmē, ka nu, šis te avota daudz? Spēks pastāv. Jā. Ko iesienam mēs ar vienu? Jā, iesiesim vienu lentīti, jā. Juhu! Paskaties, man ir ar visu pušķi. Mūsu senči ir ticējuši, ka avota ūdens spēj ne tikai dziedināt, bet arī uzlabot veselību. Līdz ar to mūsu zemītē ir meklējami vairāki veselības avoti. Viens no tiem atrodas Kurzemes pusē, Tukuma novada Irlavas pagastā. Tas ir Peņķu veselības avots.
Avota ūdens ir bagāts ar dzelzs saturu. Par to liecina kaļķiežu un dzelzs sāļu izgulsnējumi. Avots tā izteks vietā veido nelielu dīķīti un tad kā strautiņš notek uz abalu. Vietējie iedzīvotāji stāsta, ka lietojot avotu ūdeni, ievērojami uzlabojas sejas āda, ir vairāk enerģijas, labāk darbojas gremošanas sistēma, nesāp locītavs un tas palīdz organismam attīrīties un aizsargāt sevi no dažādām infekcijām. Veselības avoti ir meklējami arī tuvāk Rīgas apkārtnē. Baldonē, gandrīz pašā pilsētas centrā, atrodas Baldones veselības avots. Tautā to dēvē arī par ķirzaciņu. Par Baldones avotu dziedinošajām spējām ir zināms jau vairāk nekā 500 gadu. Pirmie ūdens dziedinieciskās īpašības atklāja vietējie zemnieki. Rakstītās ziņas par Baldones sērvotu ūdens īpašībām saglabājušās no 15. Gadsimta beigām. Baldones sērvotu toreiz dēvējuši arī par jaunības avotu. Uz Baldoni braukuši meklēt veselību un atpūtu arī slimnieki no tālienes. Viņi Baldones sērvotu ūdeni lietojuši pret dažādām kaitēm un izmantojuši peldēm. Balstoties uz šiem datiem, ir pamats apgalvojumam, ka Baldone ir vecākā kūrvieta Latvijā. Tanī laikā un arī vēlāk avotu ūdens lietošana bija saistīta ar māņticību, pārdabiskiem spēkiem un brīnumiem. Tādēļ, pateicībā par atgūto veselību, slimnieki avotā metuši rotas lietas, augus un monētas, kas tīrot un pārbūvējot avotu grodus tur vēlāk atrastas lielā skaitā. Agrākās avotā atrastās monētas datētas ar 15. Gadsimtu. Arī govis pratušas novērtēt veselīgo ūdeni, jo, kā liecina nostāsti, dzērušas to kā negudras. Baldones veselības avots ir viens no pazīstamākajiem Latvijas senajiem veselības avotiem, kurā ārstētas dažādas vainas. Pateicībā par izveseļošanos avotā ziedots un nevelti kādreiz iecienītā Baldones sanatorija veidojusies tiešā avota tūmā. Latvijā ir pat divi sēravoti ķirzaciņi. Ja? Tad viens no tiem ir Ķemeros un otrs ir šeit Baldonē. Ja? Tas kūrārts jau pats veidojies jau vēl krietni senāk. Ja? 1789. Gadsies nekļūdos. Ja? Tad ir, kad šeit oficiāli ierīkoja to ārstniecības iestādi. Ja? Tad cars bija parakstījis tur to nomas līgumu baronam. Un tad no tā brīža ja, tad šeit tika izveidota tā dziedniecības iestāde. Redziet, tā ots pats viņš nāk kaut kur no tās puses izskatās. Ja? Redziet, tur es nevaru jums tik smalki pateikt, redziet, kur viņš tek, ja viņš nāk, redziet, šeit ir tā arī vieta, kur tad kaut kā tā viņš tek, ja, tad uz nostiek, viņas pusi viņš tek. Vispār šī te zona, ja, no geoloģiskā viedokļa, viņa ir nedaudz specifiska, protams, ja. Dolomītu slāņu daudz diezgan, ja, to var redzēt arī uz Doles salas pusi, ja. Un būtībā te ir arī, redziet, Baldones apkārtne ir arī kriteņu zona, ja. Nu, viņa nav varbūt tik aktīva kritenes, kā ir tur Skaistkalnes pusē, tālāk vēl uz to pusē, bet nu, viņš jau te visu tā zona iet tāda, apmēram, geoloģiski, viņa tur ar līdzīgu to struktūru, ja. Gan sendienās, gan arī šodien cilvēki no avota ūdeni ņem arī ikdienas lietošanai. Tas labi novērojams Ķekavā, jo pie Ķekavas avota visas dienas garumā notiek intensīva cilvēku kustība. Ķekavas avotiņš ir dzidrs, te var redzēt. Te pat blakus stāv arī plāksnīte ar uzrakstu, ka arī veiktas ķīmiskās analīzes. Avots ir droši lietošanā, tīrs gruntsūdeņa avotiņš, bet, protams, jā, ņemam no arteiziskajiem urbumiem vai arteiziskajiem avotiem ūdeni, tas, protams, būs daudz tīrāks. Tā kā pēc tādas lielas klasifikācijas avots var iedalīt divās daļās. Ir gruntsūdeņa avots, kas veidojas filtrējoties cauri iežiem atmosfēras nokrišņiem, tie gruntsūdeņa avoti. Un otra lielākie ir tā saucamie arteiziskie avoti, kas veidojas jau starp dažādiem ūdens necaurlaidīgiem slāņiem. Un šī avota parasti ir zemes spiediena, tāpēc tajās vietās, kur viņi izpūl zemes virspusē, viņi ir kāpjoši. Nu, daļai avota noteikti ir dziedinošs spēks. Mūsdienās tos varētu saukt par tādiem balneoloģiskiem minerālu ūdeņiem, kas tiešām ir zinātnes pierādīti, kas lielākoties attiecās uz sērūdeņu ražiem. Tie ir izplatīti Ķemeru apkārtnē, Baldones apkārtnē un arī Bārbils apkārtnē. Baldones sērvots ir bijis jau slavens hercogu Jēkabu laikā, jo tur esot iegūts sērs šaujam pulveru vajadzībām. Jo, kā tad īstas sērs veidojās? Sērs izgulsnējas tajās vietās, kur tek sērūdeņu ražu avotiņu. Un tieši sēru baktērija rezultāti arī veidojas tie sēra savienojumi. No tiem laikiem tad arī šis avotiņš ir bijis ļoti slavens. Un, teiksim, tajās vietās, kur samazinās sērūdeņu ražu koncentrāciju,
Ļoti bieži cilvēki saka, avots ir zaudējis savu dziedinošās īpašības, bet lielā mērā tas ir atkarīgs arī no cilvēka ticības, no tā saucamā placebo efekta. Katrā ziņā vienmēr ir patīkami, ja jūs pasmeļat avotu ūdeni, vai ne jūs pagaršojiet, un jūs jūtat, ka viņš jums ir ļoti patīkams un veldzējošs. Bet, kad jūs nomazgājat gluži vienkārši seju avotā vai acis nomazgājat avotā, jūs arī uzreiz jūtaties daudz spirtāk. Diemžēl līdz mūsdienām ir saglabājušās maz datētas vēstures liecības par svētavotiem, dziednieciskajiem avotiem un veselības avotiem. Tomēr interesanti fakti ir atrodami par gūtmaņāla avotu Siguldā. Mēs esam pie turisma objekta Latvijā numur 1, pie Gūtmaņa alas. Principā par šo vietu gandrīz katra sevis cienoša latvietis kādu leģendu ir dzirdējis par to Gūtmaņu, kas te ir dzīvojis, kaut kad tāpēc arī ir tās nosaukums. Maz, kurš zina, ka tā ir Viktora ala tur blakām, bet ko jūs varbūt varētu izstāstīt, ko pat es nezinu? Tāda nevis tikai numur viens, bet visvecākais turisma objekts. Jā, pat tā, jā. Jā, šī ir arī kulta vieta. Kā kulta vieta viņa ir definēta tieši tāpēc, kad šeit no Gūtmaņāls iztek avots. Un avotu ūdens esot svēts. Jo agrāk cilvēki, vēstures fakti liecina, pat ka tas ir bijis 16. Gadsimtā. No 16. Līdz 18. Gadsimtam cilvēki pat tā ir darījuši, kad viņi ir nākuši šeit pēc ūdens pie labā vīra. Un pretī šim svētītajam ūdenim, kas palīdzēs cilvēks dziedināt, viņi ir devuši monētas vai drēbu gabals. Vēstures fakti par to stāsta. Un šis avots ir vēl šodien aktīvs, cilvēki nāk arī šeit pēc ūdens, un tie, kas viņu lieto, saka, ka viņš esot gana labs un arī dziedniecisks. Avotu dziednieciskās īpašības mūsu senči izmantoja arī pirtniecībā. Latviešu pirtis bija kā intīms ģimenisks vai saimes process ar savām tradīcijām un rituāliem. Šeit saimniekoja mājas sievietes, kuras gan pieņēma dzemdības, gan deva enerģiju veselajiem, gan rūpējās par slimajiem un vājajiem. Pirtis bija vieta, kur notika dažādi rituāli, piemēram sardzīšana, krustabas un nākotnes zīlēšana. Visur tika izmantots avotu ūdens, par to liecina gan ticējumi, gan tautas dziesmas. Jo tautas dziesmās ir norādes gan par to, kur un kā celt pirti, gan arī par to, kā dziedināt dažādas slimības. Arī pirtiņu centās noteikti kāda ūdens tūmā būvēt. Ja nu tev bija tā laime, ka tev pie mājas bija kāds avotiņš, tad tas noteikti tik ņemts vērā. Tekošs skaidrs tīrs ūdens. Tas ir šķīstīšanai, tīrišanai. Un tad bez tam pie pirts tā kā ļoti vajadzētu, manuprāt, būt vītolam, kur Mārai rokas noslaucīt, mīļai Mārai, kas nāks uz pirti. Viņai ļoti patīk vītols lotiņas. Un vispār, ja tautas dziesmās tas viss ir pateikts. Ja ko nezini, palasies. Es tā kā ļoti daudz esmu samācījies par slotām un par zālītēm piekš pirts tikai no tautas dziesmām. Jo viss ir pateikts, vai tikai pareizi izlasīt īstajā reizē. Un kas attiecās uz pirts zālītēm, tur visu var atrast. Un ne tikai pirts zālītēm, vispār uz zālītēm, uz zālēm, uz augiem, kokiem, viss par slotām, tur viss ir pastāstīts. Avotiem Latvijā ir ļoti plaša daudzveidība, un līdz ar to cilvēks visos laikos tiem ir radis arī daudzpusīgu un prasmīgu pielietojumu. Īpaši svētības pilni ir bijuši arī treideviņu avoti. Siguldas novada Alažu pagastā atrodas Mežmuižas avoti. Avoti iztek no Kaļķugravas nogāzes, un atkarībā no nokrišņu daudzuma avotu skaits svārstās no 3 līdz pat 14 avotiem. Mežmuižas avoti tek pa akmeņaino nogāzi un satek Dzirnavu dīķī. Domājams, ka agrāk šeit atradusies Baltijas ledus ezera Senkrasta nogāze. Ticējums vēsta, ja izpeldes vai iegremdējas vietā, kurā vienkopus ietek vairāki avoti, tas sniedz īpašu svētību un nodrošina veselību vesela gada garumā. Nu, avotos vaig peldēties, īpaši gan šajā, kur satek vismaz 7 avoti kopā, un ziemā šī vieta neaizsalst. Tāpēc brauciet, leciet ziemā šajos avotos un gadu neslimosiet. Es to izmēģināju, un tā ir taisnība. Avotu mistisko spēku mūsu senči bieži vien skaidroja ar vietu, no kurienes tie iztek. Piemēram, jau iepriekš pieminētais acu avots pie vecajām raganu klintīm iztek no 2 avotiem, kas atgādina raudošas acis. Tādēļ cilvēki ticējuši, ka tas spēj dziedināt redzi. Tomēr vēlējāmies noskaidrot, ko par šiem faktiem stāsta geologi. Tādēļ devāmies uz sarunu ar geologu un vides ekspertu Gati Pāvilu. Es gribēju uzjautāt par vienu interesantu vietu, kuru es pats pirmo reizi redzēju, ka ūdens nāk tieši ārā no zemes,
smiež vēl sev līdzi baltas smiltis. Un kā tas rodas? Jā, Latvijā vairāk šādi avotiņi ir. Arī viens ir netālu no Strenčiem, un arī tiešām pie Kuldīgas vēl viens ir. Šeit ir tas, ka avots nāk ārā no dziļākiem slāņiem. Tas ir kāpjošais avots, kurš nāk ceļus uz augšu. Nu, viņš gandrīz tā kā artēziskais ūdens, pat ir salīdzinās kaut gan tik dziļiem slāņiem, viņš arī nenāk. Bet kāpēc viņš tieši tur kaut kā nāk uz augšu? Kāpēc viņš neiet kaut kā tā horizontāli? Nu, tas ir tāds dzīves. Vai tur veidojās vienkārši tā? Ir bijusi acīm redzot kādu vietu, kur ir vājāka grunts virs kārta, kurā šis artēziskais šis ūdens zem spiediena, kas ir bijis, ir izlauzies ārā. Nu, tā varētu būt vairāk vai mazāk sagadīšanās, kurā tieši vietā tas notiek. Tas tāpat kā sagadīšanās, kur aug vai neaug koks un līdzīgi. Viņš no lielākām dzīlēm rauj augšā smiltis, savukārt augšā ir auglīga augsne, pateicoties avotam ir mitrs, veidojas tāda kūdraina kārtiņa. Jā. Un tas viss kopā tā ļoti skaisti miksējas, bet tās smiltis ar to kūdri tiešām nesajautas kopā, jā. Es tā kā visu laiku atsevišķi turs. Ļoti daudzās vietās ir dažādas nokrās zaļganas, zilganas, sarkanas, un cilvēki tam piedeva tādu mistisku auru. Bet kāpēc tieši nu, ir tik dažādi tie avoti? Kāpēc tur ir sarkans, tur ir zaļš, tur ir zils, tur kaut kur smiltis met ārā, baltis? Nu, tam visam ir ģeoloģisks izskaidrojums. Varbūt ūdens krāsa īpaši Latvijā neašķirsies, bet tā klints, tā augsne, tā grunts, kas ir ap avotu, jā, viņi var būt dažādi. Un katram ir savs izskaidrojums. Oranža būs tā, kas ir trīsvērtīgo dzelzi, zaļgans ir divvērtīgo dzelzi, Nu, melns balts ir smiltis vai augsne. Tā kā tam visam ir tāds praktisks izskaidrojums arī. Jā, skaidrs. Un cilvēkam likās, jo radikālāk savādāks, jo interesantāks, jo vairāk mistiks. Jo vairāk tam ir spēka iekšā. Un laikam jau tā ir, ja cilvēks notic, ka tas spēks ir, tad viņš arī gūst to spēku. Bet varbūt arī ir kaut kādas spējas, tāpēc, ka tieši tas kaut kāds tur lejā tāds iedzis vai ko, tur dod viņam to specifiku kaut kādu. Nu, Manā skatījumā drīzāk šīs spējas rodas no cilvēka ticības tam ūdenim, bet nu, tas tāds varbūt nav aiz zinātnisks pamatojums. Bet, faktiski, nu, tāds zinātnisks pamatojums, ja mēs paņemtu ūdeni, ieliekam laboratorijā, nu nebūs. Nu, ko tad tur lai arī atrast tāda īpaša? Sastāvdaļas? Ķīmija Latvijā tam ūdenim nav tāda īpaša atšķirīga. Varbūt vairāk dzels, varbūt mazāk dzels, varbūt vairāk organikas mazāk. Bet tas, ka šī vieta ir neparasta, nu, to respektē, jebkurš cilvēks vienalga, vai tas ir zinātnieks vai cilvēks, kas tic sētām lietām dabā. Ticēt vai nē, tas ir tavā ziņā, vai Latvijas avotiem ir dziedinošs spēks. Bet jau nākamajā raidījumā es došos izzināt alas. Vai tās ir kāds racis, vai tas ir dabas fenomens, un varbūt tur ir bijuši mūsu senču, kulta un lūkšana vietas.